Pēc Ogres vēstures un mākslas muzeja paziņojumiem par dažādiem pasākumiem no pašvaldības, kuras muzeja darbinieki sajūtuši kā ierobežojošas, domes priekšsēdētājs Egils Helmans šodien sasauca preses konferenci. Muzeja direktorus to esot uzaicināt ierasties tikai 20 minūtes pirms sākuma, bet tās laikā izskanēja paziņojumi par dažādiem aizliegumiem un arī personīgi apvainojumi. No Ogres ziņo Danuta Juste. Rītvakar šeit pie Ogres vēstures un mākslas muzeja bija iecerēts rīkot atbalsta akciju Demokrātija ir trausla kā porcelāns. To, kā sapulci pieteica Ogres novada pilsoniskā sadarbības un attīstības biedrība. Iemesls – bažas, ka pret muzeja darbiniekiem tiek izvērstas sankcijas no pašvaldības puses. Cenzūru mēs te varam minēt, kā aizliegumu runāt ar presi vai aizliegumu runāt ar sabiedrību. Tas ir viens, ir diktatūras iezīmes redzams, ka no augšas atnāk un pastāsta, tagad jūs izstādīsiet muzejā šādas lietas un neko citu. Nu, tas ir tas, kas ir ļoti, ļoti biedējoši. Domstarpību stāsts sākās līdz ar Ogres mēra Egila Helmaņa ieceri izrādīt sankcijām pakļautā Krievijas oligarha Pjotra Avena apmēram 1 000 000 eiro vērtu porcelāna privātu kolekciju. Pret to iebilda gan muzeja darbinieki, gan plašāka sabiedrība, gan arī Helmaņa partijas biedri. Drīz pēc tam sekoja domas paziņojums par turpmāku Ogres vēstures un mākslas muzeja jebkādu savu publiskas komunikācijas saskaņošanu ar pašvaldību. Tāpat muzeja vadībai nebija nekādas skaidrības par tālāko muzeja darbību un plānoto algu pieliku. Pēdējā jautājumā skaidrība šodien gan viesta, bet ar to mierā nav muzeja darbinieki. Tāpat sajūsmu akcijas rīkotāju vidū neizraisīja domas lēmums rīt plānoto atbalsta pasākumu nepieļaut. Aizliegumu papildināja Ogres mēra sulīgie komentāri par pašiem organizatoriem. Šī gadījumā Elīna Grinhofa attīstībai par. Ogrē viņu pazīstam kā Daniela Pauļuta sievu. Un tad arī ir Kārlis Avotiņš no JKP. Divas bankrotējošas partijas beidot savu akciju. Es varbūt tās saprotu, kāpēc Grinfa vēlās iet maskās. Nu, Daniels jau mums divus gadus, man liekas, visu valsti lika staigāt maskās. Un tas jau saprotams ir. Nu, gribās varbūt labo praksi turpināt. Tā kā nu, attīstība par... bija neveiksmi viņiem saimas vēlēšanās, un nu, viņi mēģina kaut kādā vedā revanšēties. Aktīvisti domas lēmumu pārsūdzēs. Rīt akcija nenotiks, bet notikušais ir piesaistījis gan valdības, gan arī tiesību sargu uzmanību. Danuta Juste, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.